Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 13. Nodaļā. Debesu valstība ir līdzīga tīrumā apslēptai mantai, ko cilvēks atradis, noslēpj un ar prieku iet un pārdod visu, kas tam ir, un iegādājas šo tīrumu. Vēl debesu valstība ir līdzīga tirgotājam, kas meklē labas pērles. Atradis vienu ļoti vērtīgu, viņš iet un pārdod visu, kas tam ir, un iegādājas to. Vēl debesu valstība ir līdzīga jūrā izmestam tīklam, kurā saķer dažādas zivis. Kad tīkls pilns, to izvelk krastā, un sēdot labās zivis savāds grozos, bet sapuvušās izmet ārā. Tā būs arī laiku beigās. Eņģeļi izies un nošķirs ļaunos no taisnajiem un iemetīs tos sugunīgā kurtuvē. Tur būs vaimanas un zobu griešana. Vai jūs to visu saprotat? Tie viņam atbildēja, jā. Tad Jēzus tiem sacīja, tādēļ ik viens rakstu mācītājs, kas mācīts debesu valstības lietās, ir līdzīgs tādam nama saimniekam, kas dod no savas dārgumu krātuves gan jauno, gan veco. Kad nu Jēzus šīs līdzības bija pateicis, viņš devās projām no turienes. Atnāca savā tēvu zemē, viņš vietējos ļaudis mācīja viņu sinagogā, tā, ka tie brīnījās. No kurienes viņā tāda gudrība un tāda spēki? Vai tad viņš nav namdara dēls? Vai viņa māte nav Marija? Un brāļi Jēkabs, Jāzeps, Sīmans un Jūda? Vai tad visas viņa māsas nav pie mums? No kurienes tad viņam tas viss? Un tā tie apgrēkojās viņa dēļ. Tad Jēzus tiem sacīja, pravietis nekur nav mazāk godāts kā savā tēvu zemē un savā namā. Un Jēzus tur nedarīja daudz brīnumu viņu neticības dēļ. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam sūti savu garu pie katra no mums, ka varam sadzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Neviena patiesa ticība, īsta reliģija, neesot iedomājama bez brīnumiem. Ja cilvēku dzīvēs nekas nemainās un nenotiek brīnumainas lietas, nu kāda jēga tad vispār kaut kam pārākam par šo pasauli ticēt? Apmēram tā es savā laikā lasīju kādā skeptiski noskaņotā grāmatā. Tās autors bija pārliecināts, ka īstenībā jau visi brīnumi, par kuriem tiek rakstīts ļoti dažādās vietās un laikos, patiesībā ir tāda kā krāpšana. Bet jā, viņš teica, katrai reliģijai ir jāpiedāvā brīnumi, vismaz cerība uz tiem, jo citādi jau nebūšot vērts ticēt. Šīs pārdomas vai atmiņas man radās lasot šīs dienas evaņģēlija teksta noslēgumu. Šos smiklainos vārdus, kur mēs dzirdam, ka Jēzus savā dzimtajā apgabalā, ja tā drīkst teikt, nedarīja brīnumus šo cilvēku neticības dēļ. Jo redziet, ja Jēzus ir nācis tāpēc, lai mūs izglābtu, un glābšana ir saistīta ar mūsu ticību, tad taču būtu kādreiz ļoti palīdzoši, nu vismaz kādu reizi nodemonstrēt savu dievišķo varu, lai arī viņa tuvumā esošie cilvēki, nu vismaz kādi no viņiem varētu no neticīgajiem pārvērsties par dedzīgiem sekotājiem. Bet evaņģēlijos, citos evaņģēlijos, kur arī šis notikums atstāstīts, turpat ir sacīts vēl skarbāk. Tur ir sacīts, Jēzus nevarēja tur darīt nevienu brīnumu viņu neticības dēļ. Es nezinu, kā jums, bet man tas izklausās diezgan savādi. Nu, kā tad tā?
Kas tad pēkšņi notiek ar Jēzus dievišķo spēku? Ka viņš nedara un varbūt pat nevar paveikt brīnumus. Un meklējot atbildes uz šiem jautājumiem, mums ir jāatgriežas pie pašiem pamatiem. Un varbūt vēlreiz sev jāpajautā, kas vispār ir evaņģēlijos aprakstītie brīnumi. Un ar ko Kristus ceļš un stāsts par viņa darbību atšķirās no jau pieminētajiem ļoti daudzajiem, jā, pat tiešām visās reliģijās, visās kultūrās pazīstamajiem stāstiem par brīnumdariem, cilvēkiem ar īpašām spējām, kas var to, ko citi nevar. Taupot mūsu laiku, es būšu ļoti tieši, un es piedāvāšu uzreiz savu atbildes variantu. Un es uzdrošinos sacīt, ka vismaz lielākajā daļā gadījumu, ja mēs vērīgi lasam evaņģēlija tekstus, mēs varam sacīt, ka Jēzus veiktie brīnumi ir tādi ļoti neparasti notikumi vai notikumu pavērsieni, kuri visi kā viens rodas mīlestības un savstarpējas pieņemšanas dēļ vai rezultātā. Un šo Jēzus tēvu zemes ļaužu neticība izpauž tieši tajā, ka viņi nekam tādam neļauj notikt. Viņi ir skeptiski un norobežojušies pret pašu Jēzu, un līdz ar to, protams, arī pret visu, ko viņš saka un dara. Mēs varam dzirdēt lielu distanci, lielas aizdomas, norobežošanos no tā, kas nav saprotams. Un līdz ar to viņi ieliek Jēzu noteiktā kastītē, noteiktā sociālā lomā. Mēs taču pazīstam, no kuras ģimenes viņš ir nācis. Mēs zinām, kas viņš ir. Un tad, kad cilvēki tevi ieliek kastītē, nereti ir ļoti grūti no tās izrauties. Jā, šie cilvēki ir gatavi atzīt, ka Jēzus ir gudrs, ka viņš runā savādāk, ar lielu autoritāti un pārliecību. Bet vienlaikus viņi ir pietiekami skeptiski. Lai brīnumi nevarētu notikt. Un nevis tāpēc, ka šie cilvēki neticētu Dievam. Gluži otrādi, viņi ļoti tam tic, viņi nāk uz sinagogu un klausās. Viņiem netrūks lojalitātes Izraēla Dievu priekšā. Bet viņiem nav ticības šim dīvainajam sludinātājam Jēzum. Viņi to nepieņem, atraida, tura pa gabalu un citkārt ierastie. Jēzus veiktie brīnumi tur praktiski nenotiek. Nemaz nevar notikt. Šai domai evaņģēlija mūs sagatavo vispirms, kā jūs dzirdējāt, atstāstot Jēzus līdzības par debesu vai Dievu valstību, vai vēl precīzāk varētu teikt Dievu valdīšanu. Jēzus nemitīgi skaidro, kāda tā ir. Dievu valdīšana vai Dievu valstība nav Viņš saka, šīs pasaules valstu un valstību kopija, kur ir kāds barks kungs, kāds muižnieks vai barons, pie kura tad nabaga vergiem ir grūti pat piekļūt, kaut kā jāmēģina ar labām dāvaniņām pielabināt un cerēt, ka varbūt kāds labums radīsies un viņam būs mīļš prāts un kaut ko viņš mums piešķirs. Dievs valda pavisam savādāk. Viņš ir radījis šo pasauli pavisam citādu, nekā mēs cilvēki viņu mēdzam pārvērst un iekārtot. Ja vien, saka Jēzus, mēs ieskatītos tajā, kā notiek dabiskie procesi pasaulē, jā, tie procesi, ko cilvēks maz ietekmē, mēs ļoti daudz ko saprastu par to, kā Dievs darbojas iepratī mums. Viņš ir radījis pasauli, kurā ir liela dažādība, kurā katram tiek dot iespēju būt. Jā, šajā pasaulē bieži vien, biežāk nekā mēs to gribētu, mēs saskaramies ar problēmām un grūtībām. Tā tas ir. Bet vienlaikus šī pasaule ir tā radīta, ka ja vien mēs patiešām būtu atvērti viens otram, ja mēs gribētu un spētu palīdzēt un ieraudzīt otru cilvēku, mēs vienmēr varētu atrast risinājumu. Ja vien mēs šajos izšķirīgajos brīžos viens otru dzirdētu,
ja mēs gribētu palīdzēt, saliekot kopā savas domas, savu klātbūtni, savu vērību, savu uzmanību, visu, kas mēs esam, mēs jebkuru situāciju varētu pārvērst, mainīt līdz nepazīšanai. Taču cilvēks, būdams apdāvinātākā no Dieva būtnēm, vienlaikus ir arī ļoti liels egoists. Mēs spējam savas dāvanas un talantus tā pagriezt, ka esam katrs pats par sevi. Un bieži vien rezultātā visi ir nelaimīgi, bet nevienam nepietiek drosmes un spēka spert pirmo soli. Jā, Jēzus izpratnē, Dieva valstība ir aktīva Dieva klātbūtne. Šeit, kur mēs esam, mūsu dzīvēs. Lūk, Dieva valdīšana līdzinās cilvēkam, kas ir gatavs atdot savu dārgāko mantu, lai iemantotu pazaudēto avi, lai iemantotu dārgo pērli, lai atklātu to, kas ir svarīgs. Dieva valdīšana ir līdzīga sējējam, kas sēja savu sēklu pār ļoti dažādām zemēm. Vietām tā nenes augļus, bet vietām nes simtkārtīgus. Dieva valdīšana ir līdzīga jūrā izmestam tīklam, kurā visu pirms tiek sapulcināti visi. Nekas sākumā netiek šķirots. Viss, kas jūrā peld, tiek izcelts un ir piederīgs. Un tikai vēlāk notiek kāda dalīšana, un katram tiek dots savus pielietojumus. Un, starp citu, maza atkāpa, bet es vēlētos to ļoti uzsvērt, ka gan šajā šodien dzirdētajā līdzībā par zivīm, kur beigās, ja jūs pamanījāt, parādījās vārdi par to, ka ļaundari tiks sadedzināti kurtuvē. Gan šajā līdzībā, gan arī, piemēram, citās līdzībās par graudiem un pelavām, kur saimnieks ļauj augt nezālēm kopā ar labību un tikai beigās tās tiek nošķirtas. Mums ziemeļniekiem paslīd garām viena lieta, proti, cik ļoti nozīmīga īstenībā ir šī līdzība un šis tēls, kas runā par to, ka labība tiek nošķirta un nezāles tiek nošķirtas labiem no ļaunajiem un vienus iznīcina uguns. Redziet, mums uguns nozīmē kaut ko līdzīgu, nezinu, pavasara kūlas dedzināšanai, kur tu vienkārši pielaidi uguni, lai kaut ko iznīcinātu. Bet tuksnešainajā sausajā klimatā kurināmais vienmēr bija ļoti liela vērtība. Tur jau tā koki un zāle neaug kā pie mums. Un tieši tāpēc savā ziņā, un to ir svarīgi saprast, arī šie nezāles kūlīši ir nepieciešami. Ne tikai labības graudi vai labās zivis, ir nepieciešama arī uguns, lai tu varētu pagatavot ēdienu. Līdz ar to, par ko patiesībā es stāstu, stāsts ir par Dievu, kura valstībā pilnīgi visam ir savs pielietojums. Kas gan starp citu nenozīmē, ka būtu viena alga, kā cilvēks dzīvo, jo šis pielietojums Dieva valstībā var būt ļoti atšķirīgs. Viena cilvēka dzīve ir tāda, uz kuras var celt kādu nākotni, citam tā dzīve ir tāda, ka viņas vienīgais pielietojums ir būt par negatīvu piemēru, kā nevajag darīt, un nākotni veidojas nevis pateicoties šai dzīvei, bet drīzāk par spīti tam, ko cilvēks ir darījis. Bet galvenais ir šis princips, ka Dievs valda savādāk nekā mēs domājam. Viņš spēja pilnīgi visu, arī ļauno, arī to, kas piedzīvo ciešanas, vērst uz lielo mērķi. Un tieši tāpēc viņš savā attieksmē mums izliekas daudz pielaidīgāks, nekā mēs varbūt pirmā brīdī būtu gatavi to pieņemt. Bet lai vai kā, atgriežamies atpakaļ pie šodienas teksta. Jēzus izpratnē Dieva valstība tātad ir šī Dieva klātbūtne un darbošanās, kura grib mūs katru ieraudzīt, novērtēt un katram palīdzēt. Bet redziet, kamēr mēs šādai Dieva klātbūtnei neesam atvērti, kamēr ik viens mēs domājam tikai par sevi,
Jā, īstenībā nekādi brīnumi nenotiek. Mēs dzīvojam pasaulē, kurā mēs jūtamies aizvien vientuļāki, un īstenībā mums ir maz cerības. Taču tajos brīžos, kad cilvēki sāk viens otru pamanīt un atvērties, viņu dzīves sāk neticamā ātrumā, neticamā apjomā mainīties. Un tas ir tas, par ko īstenībā ir stāsts. Piemēram, Jāņa evaņģēlijā Jēzus ļoti skaidri saka, ja kas man ticēs, tas darīs tos pašus darbus un tādus pašus darbus, tādas pašas zīmes, kā es daru, un vēl lielāks par tām. Mūsdienās kristieši lielākoties ir tādi brīnumu lūdzēji, un dažādi sludinātāji izmanto. Izmanto mūsu ciešanas un apsoli visādus brīnumus, bet, protams, ar nosacījumiem. Tos brīnumus tu varēsi saņemt, ja tu pareizi uzvedīsies, pareizi ticēsi, ja tu būsi lojāls konkrētiem cilvēkiem, kustībām, uzskatiem, sludinātājiem, vadoņiem, tad Dievs par tevi iespējams apžēlosies. Un es domāju, ka man nav gari jāskaidro, ka lielākoties tās izrādās tukšas runas. Solījumi nepiepildās, un cilvēki beigās tiek vienkārši piemānīti. Jā, tiek organizēts sapulces, kuras laikā notiek dziedināšana, bet iedziļinoties visā, tur parādās daudz, kas ar baltiem diegiem šūts, ka patiesi slimie nemaz netiek līdz tām pirmajām rindām, un par tiem brīnumiem, kas tur uz skatuves, tiek sajūsmināti atstāstīti. Nevienam nav iespējams pārliecināties. Bet Jēzus pieeja ir šokējoši citādi. Jēzus mācekļiem nebūtu tik daudz jābūt brīnumu lūdzējiem, kā brīnumu darītājiem. Tas ir mūsu aicinājums. Nevis gaidīt brīnumus, bet darīt brīnumus. Un nevis tā, ka ir kādi izredzētie lūki, kas tur dara brīnumus televīzijas kameru priekšā. Bet tādā nozīmē, ka ikvienam no mums tiek dot iespēju un uzdevums piedalīties pie brīnumu īstenošanas. Iespējams, tas izklausās kaut kā iedomīgi, vai ne? Kas nu mēs par brīnumu darām? Bet evaņģēlija to apliecina. Evaņģēlija liecina, ka ne jau kāds, piemēram, viens no 12 apustuļiem darīja brīnumus. Bet visi Jēzus mācekļi, gan visi 12 viņa tuvākie mācekļi, gan arī tie 70, kas jau veidoja tādu plašāku loku, viņi visi saņem no Jēzus šo vienu uzdevumu iet, sludināt labo vēsti, bet arī atbrīvot cilvēkus, atraisīt viņu varas, patriekt ļaunos garus, dziedināt, pārvērst cilvēku dzīves un caur to šo pasauli vest pretī lielākajai harmonijai un skaistumam. Nu tad kā ir? Vai mēs mākam darīt brīnumus? Un es uzdrošinos sacīt nē, ja mēs lūk ar brīnumiem saprotam visādas paranormālas parādības, kuras ir pretrunā saprātam un Dieva stingri noteiktajiem dabas likumiem. Savā dzīvē es nekad nevienu šādu brīnumu neesmu redzējis. Laikam Dievs tā to ir lēmis. Piedodiet, bet tā tas ir. Bet mēs varam darīt brīnumus, ja mēs ar brīnumiem saprotam kaut ko mazlietiņu citu. Ja mēs ar to saprotam to, ka Kristus vārdu un viņa piemēra iespaidā, mēs varam piedzīvot, kā cilvēku dzīvēs notiek brīnumainas lietas. Proti nevis tāpēc, ka mēs viņus nevarētu pēc tam izskaidrot, bet tādā nozīmē, ka viņus nekad nenotikt. Ja kādi cilvēki, ja kādi notikumi nesavienotos kopā noteiktā kombinācijā, vai būšu vēl precīzāks, ja piemēram kādi cilvēki nerīkotos mīlestībā, viens otru redzēdam, viens par otru iestādamies, tad pārmaiņas nenotikt. Tad īstenībā viss būtu skaidrs.
Nu, piemēram, cilvēks ir noguris zem savām nastām. Viņa dzīvē ir problēmas, problēmas. Viņš atnāk uz Dievnam. Un viņš pirmo reizi mūžā dzird, ka kāds viņam atklāja Dievu, kurš nav kārtējais vagars, kuram vēl kaut kādas nastas gribās man uzlikt, vēl kaut ko man ir jādara, lai es būtu pietiekami labs. Bet Dievu, kas ļoti personiski esot labvēlīgs pret mani, man nav no viņa jābaidās. Ir kāds pamats, uz kura es varu nostāties, kāda mīlestība, kas man nav jānopelna. Tad, kad šis cilvēks iziet ārā no baznīcas, iespējams, tas nenozīmē, ka viņam ir pēkšņi jauns darbs, ka viņam viss viņa dzīvē automātiski sakārtojas, gluži otrādi. Iespējams, gadiem ilgi vēl viņš savas nastas nes. Bet viņš ir mainījies. Viņa dzīve ir kļuvusi citāda. Šī vēsts cilvēku pārvērta. Tā iedeva viņam cerību, tā ļāva viņam piecelties, izturēt un, jā, iespējams, pamanīt tās lietas, kas viņa dzīvē notiek, ko viņš var mainīt. Vai, piemēram, kāds cits cilvēks bija smagi slims un likās, ka visa dzīve ir kļuvusi ne tikai īsāka, bet patiesībā jau ir beigusies. Es esmu viens, nevienam nevajadzīgs. Kam es esmu tāds vajadzīgs? Bet tad viņš sastop cilvēkus. Kas par viņu iestājas, kas viņā ieklausās, kas kopā ar viņu ir gatavi lūgt. Viņš piedzīvo mīlošu, pieņemošu attieksmi. Viņš saprot, ka mana dzīve nav beigusies. Un beigu beigās viņš sajūtās ne tikai kaut kā garīgi labāk, bet pēkšņi arī slimības simptomi un progress tiek apturēts. Lūkšanas ir piepildītas. Vai, piemēram, kāda draudze? Organizē kādu pasākumu, mūziķi un pārējie pieliek savus spēkus un pievērš sabiedrības uzmanību kādiem jautājumiem, lietām, investē tajā spēku un pēkšņi kādiem cilvēkiem viņu dzīvēs notiek brīnums, jo ne jau viņi paši to radīja, bet viņiem tiek uzdāvināts. Sākas ķēdes reakcija un rezultātā pat valsts likumi tiek mainīti un sākas pilnīgi jauns posms šo cilvēku dzīvē. Es varētu stāstīt daudz par brīnumiem, kurus Dievs dara, pieskaroties cilvēku dzīvēm. Bet es jau zinu, ka šādi runādams es daudzos pamodinu skepsi. Ļoti nopietnas jautājums, paga, mācītāji. Vai tad tie ir brīnumi? Nu, netaču. Jūs runājat par tādiem dabiskiem procesiem. Nu, tā ir tāda cilvēku pašpalīdzēšana. Tā ir tāda normāla lieta. Nu, kas tad tur ir liels, ka kāds kaut ko otram palīdz un ir kopā? Mīlestības darbi. Brīnums ir tad, kad no zilām debesīm parādās Dieva spēks, kad manna līst burtiskā veidā, kad mēs redzam kaut ko neizskaidrojam. Un redziet, ja mēs šādi domājam, un mīlestības radītos brīnumus nonicinam. Tad mēs esam gandrīz precīzi Jēzus, un tas ir ļoti interesanti, tēvu zemes, Jēzus tēvu zemes ļaužu kopija. Jo arī viņi uzskatīja, ka tas, ko Jēzus dara, nav nekas nopietnas. Un jo vairāk viņi tā uzskatīja, jo mazāk kaut ko vērtīgu viņi Jēzu saskatīja. Rezultāts šādai attieksmē ir ļoti likumsakarīgs. Ja mēs neticam mīlestībai, ja mēs nenovērtējam to, un pats galvenais nepraktizējam to, bet lidinamies fantāzijās, mēs nonākam pie situācijas, kurās brīnumi patiešām īstenībā nenotiek. Ja nu vienīgi kaut kur mēs esam dzirdējuši, ka pie citiem tie mēdz notikt. Jo tam ir ļoti skaidri iemesli. Pirmkārt, Dievs savus dabas likumus nepārkāpj. Un es šeit nerunāju par to, ka viņš nevar, bet es runāju par to, ka viņš to nedara. Viņam nav iemesli to darīt. Bet otrkārt, mīlestības brīnumi tiek atmesti.
Tie tiek pasludināti par neiespējamiem vai nevērtīgiem. Un tādā veidā cilvēki, kuru vidū ir Jēzus un kuru dzīves varētu tikt dziedinātas, viņu atraida, turpina gaidīt kaut ko, kādu citu glābēju, kas pa īstam kaut ko darīs, bet tas cits glābējs nenāk, jo šis ir tas, kas pie mums ir sūtīts. Jēzus tuvākais māceklis Jānis savā vēstulē raksta slavenos vārdus. Dievs ir mīlestība, un kas paliek mīlestībā, tas paliek Dievā, un Dievs viņā. Dieva valstība ir mīlestības valstība. Dieva brīnumi ir mīlestības brīnumi. Un mēs, kas dzīvojam salīdzinošā materiālās labklājības laikmetā, mēs zinām, ka ārējās lietas tomēr ir par maz, lai mūsu dzīve būtu dzīvošanas vērta. Tas, kas pa īstam cilvēku dziedina un iedvesmo, ir tieši mīlestība, proti taisnīga un labvēlīga attieksme. Ja es jūtos, ka es tieku saprasts, tas ir ļoti daudz. Un ja es jūtos, ka kāds par mani interesējas, tas ir vēl daudz vairāk. Bet ja es jūtu, ka kāds par mani iestājas un atbalst, tad ziniet, tas ir gandrīz neuzvarams spēks. Mīlestība dara brīnumus. Un tāpēc noslēgumā es vēlreiz atgādināšu un sacīšu. Kristus māceklis vai kristietis, lai cik jums tas neizklausītos dīvaini, ir aicināts būt brīnumu darītājs. Nevis tas, kurš vienkārši gaida uz ūdens kustēšanos. Pat mūsu lūkšanas ir vienmēr sagatavošanās darbībai. Pirms mēs ejam, pirms mēs ēdam, pirms mēs nākam, mēs lūdzam Dievu pirms darbošanās. Lūkšana nav darbošanās aizstājējs. Man ir grūtības, otram cilvēkam ir grūtības, kāds ir risinājums? Atbilde vienmēr ir vienāda. Spēks ir smeļams kopībā. Šajās mīlestības pilnajās attiecībās. Un mīlestība nav jāgaida. Mīlestība nav tāda lieta, kura varbūt būs un varbūt nebūs. Tieši tāpēc Dieva valstības priekšrocība ir tā, ka mēs varam vienmēr spert pirmo soli. Es uzdrošinos atvērties otram cilvēkam, uzsākt sarunu, pielaist klāt, izrādīt rūpes, nākt ar šo lietu Dieva priekšā. Un skat, gan pie otra cilvēka, gan manā pašā dzīvē sākas notikumi, kuri visus pārsteidz. Tur taču nevarēja nekas labs būt. Bet nē, tas cilvēks piecēlās un nu ir vesels. Un pēc brīža, nu jau es varu ar prieku stāvēt citu priekšā un liecināt par brīnumiem manā dzīvē. Un redziet, šādi brīnumi manā dzīvē ir notikuši ļoti daudz. Viņi man ir pārsteiguši līdz sirdziļumiem. Viņi nav izskaidrojami ne ar ko citu, kā ar pašu Dievu klātbūtni. Caur tiem es sajūtu, ka mēs neviens neesam vieni paši. Dievs ir kopā ar mums. Šī mūžīgā, pilnīgā mīlestība dara savus darbus. Viņa mūs nes, viņa mūs uztur. Amen.